Valentīna, jums reāli vajadzētu aiziet pie friziera, jo jūs izskatāties nedaudz apaudzis. Klausies, aizver savu muti, citādi tev reāli pa purnu sadošu. Reāli, cik reiz tev tas jāsaka? Sagatavojiet dakšas un karotes. Mums priekšā brauc pašnāvnieki. Re, kur ir? Ūdens rēķina parādnieki. Tu laikam smejies, ja? Kurā šmigā esi iebāzis Moniju? Tu esi tāds ņuņa, varēja manu kuģi noslīcināt, vispār pārbraukt pāri manam kuģim. Pagaidi, vispirms ūdens rēķinu, tad ar lielāko prieku izdarīt. Tu reāli manā mājā atvēri krānu un izlēji 30 litrus ūdens. Ko lūri? Atdod man ūdens rēķinu, citādi te būs tūlīt asinspirts. Tu saproti, man nav kur mazgāties. Es tev saku, atdod man to naudu. Tu stulbs esi, mēs esam okeāna vidū. Tu pa muti gribi, aizver savu pāksti. Jūs dzirdējāt? Viņš man teica, lai es aizveru muti. Savu muti, manu muti, tu saproti, ko tu pateici? Nenogalini mani, tu saproti, vienkārši tu stulbs esi bārāk. Es jūtu līdzi, ka tev nav kur mazgāties, bet padomā, te apkārt visur ir ūdens. Tu vari ielikt ūdenī, un tu būsi tīrs uzreiz. Man patīk tava doma. Tā ir ģeniāla ideja. Padomā, ne nauda, nekas nav vajadzīgs, tikai ūdens. Kā es to neiedomājos? Baļļuks ir sācies! Tikai ne viņu. Здравствуйте. Es tikko biju pamatīgi iedzēris. Tur iekšā. Es tur gulēju. Kurš no jums visiem iedeva man to šņabi? Ja neviens neatzīsies, es jūs visus pakāršu. Vai arī ēdīsiet pūšus dārzeņus, kuri mētājas kuģa pagrabā jau gadiem. Tad kurš no jums bija tas blēdis? Džordans. Džordans. Ak, tas sīkais apkopējs. Džordan, velc savu pakaļu ārā no sava midzeņa, jo tevi gaida pārsteigums.